Gamers tas piedāvā baigi nerealo filmu. I will also. It's only the bank. Ko tu šo plāno darīt? Pradix! Nu tev bail palika? Cik tad te ir krīst? Pagad. Tārts. Meža, ogu, jogurt. Dai tie iekšā. Jo. Oje. Nu, Karēns, kā vienmēr riskē ar savu dzīvi, kaut kur uzskāps. Uzmanīgi. Dejojot baletu. Un te viņš nokrīt. Sasmējās par sejumu par to, ka viņš tik neveikls. Lari, nesmaidi, tavu seju nevar redzēt. Jupi vidū. Kad mēs bijām? Līdz manīju. Nē, labs ir pie galas! Kā jums patika šis lidojums? Labi! Vāro! Krējums tās, ka arī kas ritmā neiziet! Vāro! Putremus vakarā, bet reihim negašu ausas. Labāk valīt no sniega, sniega lūdens putremus. Bet nepastāju no filmēt. Piedodiet, ka jūs visu neredzējāt. Atvērtēšanos līdz nākamajam gadam.